Re, viss ēters ir te! Krievija nedrīkst uzvarēt karā pret Ukrainu. Tas būtu briesmīgi gan Ukrainai, gan visaugstākajā mērā destabilizējoši Eiropas drošībai. Tāpēc palīdzēt Ukrainai ir izšķiroši. Tā intervijā Latvijas televīzijai saka NATO ģenerālsekretāra palīga vietnieks jauno drošības izaicinājumu jautājumos James Apaturais. Viņš arī norāda, ka jaunā situācija ir būtiski mainījusi NATO, liekotai kļūt vēl stiprākai. Ar Jamesu Apaturaju sarunājās Ina Strazdiņa. Šobrīd visa pasaule piedzīvo ļoti sarežģītus drošības laikus. Krievija vienmēr ir bijis liels NATO izaicinājums. Cik sarežģīti tas ir pat laban? Protams, tas prasa ļoti daudz laika NATO mītnē, bet mums ir iespējas tam pielāgoties. Un mēs pielāgojamies gan stiprinot kolektīvu aizsardzību, gan piešķirot bezprecedenta atbalstu Ukrainai un citām valstīm, kas ir apdraudētas. Mēs zinām, kā to darīt, jo NATO daudzajādā ziņā ir tam radīta. Bet es varu arī teikt, ka viss šis alianss ļoti fundamentāli maina, jo katru dienu NATO pieņem lēmumus, kādi pirms gada būtu šķituši neiespējami. NATO mainās ļoti strauji, bet zinot, kā to darīt. Šo jautājumu joprojām uzdod daudzi, redzot, kas notiek Ukrainā. Vai NATO šajā karā būtu jāiesaistās, lai to izbeigtu? Es domāju, ka ir diezgan skaidrs, ka tas, ko alianse negrib un tam nav arī atbalsta, ir, ka NATO tieši iesaistītos kaujas situācijās ar Krieviju. Arī Krievija to negrib, jo eskalācijas risks tādā gadījumā ir milzīgs. Un vēl lielāks, protams, ir kodola draudu gadījumā, par ko ik pa laikam izsakās prezidents Putins un cilvēki viņam apkārt. Mēs netaisām paniku, kad to dzirdam, bet ieklausāmies un ņemam to nopietni. Mēs gribam izvairīties no eskalācijas. Tātad, ko mēs darām? Mēs vispirms pārliecināmies, ka katrs NATO zemes centimetrs būs pilnībā aizsargāts, un tas ir vēstījums, ko Kremlī saprot absolūti skaidri. Otrkārt, kā jau teicu, mums ir jābūt pārliecinātiem, ka Ukraina var sevi efektīvi aizstāvēt. NATO nedaudz piegādā Ukrainai aizsardzības atbalstu, bet dalību valstis Ukrainas atbalsta grupas formātā, kurā nav tikai NATO valstis, organizē ļoti pamatīgu atbalstu Ukrainai ieroču veidā, arī trenējot Ukraiņu bruņotos spēkus, lai viņi varētu izmantot šo jauno tehniku, un mēs darām visu, lai izolētu Krieviju politiski. Un jūs nu pat redzējāt balsojumu ANO, kur Krievija ģenerālajā asamblejā tika vienkārši ekstremāli izolēta. Tātad ekonomiskais atbalsts, Krievijas politiskā izolācija, praktiskais atbalsts Ukrainai un spēcīga kolektīvā aizsardzība. Tas ir ceļš, ko ejam. Bet pat tad, ja piegādājam ieročus un trenējam ukraiņu karavīrus, vai mēs jau neesam faktiski karā ar Krieviju? Jā, tā ir kara situācija, un to ir uzspiedusi Krievija ar savu nelikumīgo aneksiju un agresiju pret Ukrainu. Karš ir atnācis, bet mēs to nesākām. Kā NATO mēs darām visu, lai tajā tieši neiesaistītos, taču tas nenozīmē, ka mēs pametam Ukraiņus nelaimē. Viņi ir karā, un viņiem ir vajadzīgs atbalsts. Un tās nav tikai NATO valstis, kas viņus atbalsta. Ir vairāk nekā 40 valstis, kas atbalsta Ukrainu, jo mēs visi saprotam, kas sekotu, ja Krievijai veiktos. Vispirms, kas notikt ar Ukrainas cilvēkiem, palūkojoties, kas bija Bučā un citur. Tas ļoti skaidri pasaka, kas notiek, ja Krievi ieņem teritorijas, viņi pastrādā kara noziegumus. Un, ja Krievijai veiksies, visa Eiropa kļūs nestabila, un kodoldraudi visā pasaulē būs vēl lielāki. Tas nedrīkst notikt, tāpēc mums ir jāiesaistās. Paldies! So